Anete Gogula ir Jēkabpils valsts ģimnāzijas 9. Klases audzēkne. Lai sevi pilnveidotu, viņa iesaistījusies vadības un uzņēmējdarbības programmā Future Heroes Latvija. Programma domāta meitenēm vecumā no 14 līdz 17 gadiem, un tās laikā dalībnieces apgūst uzņēmējdarbības un līderības pamatus, kā arī iegūst dažādas citas prasmes. Es personīgi esmu ieguvusi prasmi runāt un runāt citās valodās, angļu valodā, jo tas ir starptautisks projekts, kā arī sarunāties ar medijiem un arī par līderību, uzņēmējdarbību un digitālajām prasmēm, kas arī ļoti svarīgi. Viens no programmas uzdevumiem ir projekta izstrāde grupās. Anete Gogule kopā ar vēl 4 meitenēm no Rīgas, Rēzeknes un Ventspils izstrādā aplikāciju, kas domāta mobilitātes veicināšanai sabiedriskajā transportā. Mēs paredzam izstrādāt aplikāciju, kurā būtu iespējams redzēt autobusus reāla laikā, kur viņi tieši atrodas, un izvēlēties sev ērtāko un ātrāko maršrutu. Mēs plānojam šo aplikāciju veicināt pa visu Latviju, bet, protams, sāksim ar kādu lokālāku autobusu parku, kurš mums dos datus un tad to īstenot tālāk. Ņemot vērā, ka šādas aplikācijas izstrāde prasa ilgāku laiku, meitenes plāno projekta īstenošanu turpināt pēc programmas beigām. Šobrīd visgrūtākais ir tieši šo ideju paust citiem un mēdījiem, jo ir ļoti maza atsaucība, jo mēs esam jaunietis un varbūt neuzsver tik nopietni. Bet ar to mēs strādājam un mūsuprāt mums jau sāk sanākt. Jaunietis uzsver, ka autobusu kustības izsakošana tiešsaistē būtu pirmā šāda veida aplikācija Latvijā. Kā viņām veiksies, to rādīs laiks, bet jau tagad Anete un pārējās Future Heroes Latvija dalībnieces ir pierādījušas sevi kā ļoti mērķtiecīgas personības. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija.